skolu tīkla karte, braucot un runājot ar pašvaldībām, to par izglītības un zinātnes ministrijām. Tur gan atzīst, darbs vēl ir tikai pusceļā un par konkrētiem kritērijiem vēl nerunā. Tajā atgādina pirms pāris nedēļām savu karti skolu reformai prezentēja pašvaldības. Par diskusijām un progresu vairāk Vitāna Strate. Izglītības un zinātnes ministrijas komanda līdz šim apmeklējusi 18 pašvaldības, un mērķis ir līdz šī gada beigām saprast, kāda izskatīsies gala reforma. Pašlaik kļūst saskatāmi stiprie un vājie posmi. Piemēram, 7. 9. Klases posms, kur visvairāk trūkst skolotāju, ņemot vairāk, tur sākas STEM priekšmeti ķīmija, fizika, bioloģija, kur nepieciešams gan labrīkotas klases, gan skolotāji. Tāpatās mēs redzam, kā atalgojumu atšķirība. Dažādās skolās atkarībā no tā, cik daudz ir bērnu klasē, skolā kopumā, un kā tas nenodrošina arī skolotājiem pietiekamu iespēju augt un attīstīties. Pat labam saraksts ar skolām, kas būtu reorganizējamas, nav, nesot arī pašmērķis slēgt noteikti daudzumu skolu, bet nodrošināt, ka tīkls ir efektīvs un kvalitāte vienlīdz augsta. Konkrētus rādītājus, pēc kuriem vadīsies, pieņemot lēmumus, pagaidām vēl nenosauc. Arī šīs domas un viedokļi un risinājumi procesā mainās, tas arī ļoti vērtīgi. Jo tas nozīmē, ka mēs nevis esam startā nosprauduši kaut kādu rādītāju, un mēs neklausoties neko, kas notiek apkārt, virzamies uz to, bet ka mēs tiešām esam visi kopā iesaistīti dialogā atrast pareizi labāko risinājumu. Jau ziņots, ka pašvaldību savienība izstrādājusi savu datos balstīto karti, ko tā aicina ņemt par pamatu skolu tīkla sakārtošanā. Šodien savienības pārstāvis noklausījās ministrijas darbinieku secināto. Skolu jautājums atrod daudz plašāku loku nekā tikai pedagogu atalgojums. Ir, protams, ēku uzturēšana, ir transportēšanas izdevumi, daudz citu izdevumu, kas, protams, šāda te skolu tīkla sakārtošanai jāņem vērā, jo projām paliek tas jautājums, kas tā ir augstākā kvalitāte. Sanāk tā, ka tiem visiem bērniem jākļūst ar vienādu iznākumu, jāiznāk no skolas, bet tā nekad nenotiek. Atbalstu pārmaiņām gan pauž bērnu vecāki no organizācijas mamām un tētiem. Mēs vienmēr esam raudzījušies pozitīvu uz skolu reformu, izprotot to, ka tam gala mērķim ir jābūt bērna labai un izcilai izglītībai, lai nodrošinātu viņu nākotnes izglītību, viņu nākotnes karjeru, viņu labklājību. Atgādināšu, ka pēdējo gadu laikā reformēt skolu tīklu mēģinājuši daudzi ministri, un patiešām skaitliski skolu skaits samazinās. Tāpat laikā aizvien netrūkst arī tādu skolu, kur audzēkņu skaits pretī pedagogiem ir mazs, līdz ar ko mazas ir skolotāju slodzes un likumsakarīgi arī algas. Vitāna Strate, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.